teikšu, ko gan es neesmu nekāds runātājs, bet es īstenībā, kad man kādreiz nosauc par mākslinieku, es būtu nozēju apvainojies, tagad tas būs tagad tāds lambārts, jūs mākslinieki, bet izrādās, ka īstenībā tas ir tāds nu, profesionāls termins, teiksim, nu menedžmentā. Mākslinieks tās un tās. Nu, man to jāpieņem ir. Es uzskatu sev par muzikantu, piemēram, jā. Nu, var par mūziķi, jā, sauc kā grib. Bet, un vēl, es, jebkura uzstāšanās man ir pārdzīvojums lielāks vai mazāks, un es vienmēr piedomāju pie katras uzstāšanās un man ir ļoti svarīgi nu vai kādam tas patīk vai kādam tas nepatīk bet es ikrātīgi necenšos izdabāt es dziedu pamatā visu pa ko es mīlu un par dzīvi, pamatā par savu dzīvi. Ok. Tikai tev un man dziesmu. Nākošā dziesma
Saucās. Kāpēc? Numur viens. Jo man ir divas dziesmas, kas saucās kāpēc. Šajā numur viens. Salve, beijos, tá.
Tas ir ļoti raksturīgi, kad nu, tie, kas spēlās ar mani uz vienas skatuves, tie, kas tajā koncertā piedalās, nekad nezinu, kas notiksies, ko es izdomāšu tajā brīdī, kas man ienāks prātā, kaut ko izdarīt, kad tas koncerts ir pilnīgi cilvēks, nekas nav iestudēts, nekas nav ieplānots, ja man ienāk prātā, kaut kas jādara kādam muzikantam, es pieklādu, ja man pasaka, dar to un tu darīsi, kaut arī viņš nekad to nav darījis. Es saku, tagad dar to, un viss pārējais paliek plus, un viņš dar to. Kaut ko viņš nekad to nav darījis, es zinu, ka viņš to var izdarīt, un viņš cenšas, un viņš izdara, un super iznāk. Un tas ir, pēc manām domām, tas ir galvenais. Neko, nu, tas ir mans personīgais ieviklis. Neiestudēt un nepalikt par rutīnu, lai, nu, man personīgi tas neliekās interesanti. Ka viss ir jāspēlē vienmēr viens un tas pats, lai tu pats sev var radīt prieku, lai tu pats var arī būt savs nu, laimes kalējs pa lielam, bet nu, šī gadījumā nu, šīs uzstāšanās režisors uz vietas bez nekādas iepriekš iestudēšanas. Kaut kā tā. Tas jau droši vien ir konkrēts koncerts, konkrēta publika, konkrēts viss kopā, bet tev kaut kur iespaidot, pieņemt, tu dziesmi pavisam citāk kaut kā pagriezīties. Jā, es piemēram šodien arī spēlēju pilnīgi savādāk, nekā es to es daru grupā, vai es ļoti reti uzstājos viens pats bez kaut kāda partnera. Tāpēc es varu atļauties darīt pilnīgi, kas man ienāk prātā, jo es šo instrumentu vairāk un mazāk pārvaldu, un es zinu, ko es no tā var dabūt ārā, un kurā vietā man vajag ko ielikt, to es arī veicu. Un par to izglītību, nu, tas ir tikai tādā līmenī, tas ir nu, man tas piemēram noder, tas, ka es apzinos, ko es daru, ja? Kad es, nu, es varu to pamatot, kā tas izdarīts, un tāpēc, ka es pazīstu mūzikas teoriju, mūzikas pamats, un tā tālāk es esmu mācies to. Bet cits to dara vienkārši intuitīvi, un viņš nevar izskaidrot, kāpēc viņš to dara. Nu, es, tad, kad es to daru, es par to nedomāju, bet pēc tam es tikai to varu, nu, analizējot, nu, es varu izanalizēt, es to protu iegāršu. Zinu, ko es esmu izdarījis pēc tam. Teorētiski. Ne jau no mākslas iedaugļa. Es nezinu, vai cik liela tā māksla ir un cik nu, tas kādam patīk. Vai patiks. Bet ir jau vainā tā, ka mums rīna zinā mūzika, es pat notas nezinu. Vai es jā, tieši tā. Tā. Jo projām es nezinu. Nu, es zinu, Mīlovs. Jā, viens. Jā, Mīlovs vispār neko. Kā Fredīgi tagad jau notika? Es domāju, viņš arī nezinu. Joprojām. Mēs kopā tiktu, man jāsaka.
to reizi viņš nezinu. Mielā mi tā, viņam ienāk galvā meldiņš un vārdu, viņam ienāk vārdu prātā, viņš tos vārdus izdzied, un tad viņš iet pie kādu mūziķu, kurš zina, nu, harmonijas, akordus, un piemeklē, lai tas viņa meldiņš un skanētu, nu, kaut kādā veidā sistematizē to lietu, pa piedzinājumu pantiņu, un, vai par vidus daļu. Te jau ir viņš savā žanrā, ja ir nopietnis koteis mākslinieks, kaut gan viņam pamat izglītības pat nezinu. Jā, viņam ir, viņš beidz šo te, nu, mākslas akadēmiju. Reci galvenieks beidz. Bet te nekur ir tīrā misija. Jā. Tīrā misija bez kaut kādas profesijas. Jā. Un pēma nav. Reci galvenieks beidz. Vidēji. Viņš augstā vienā. Vidēji galvenieks. Jā, nu vidi tehnika. Vidēji man izlūti dziesa. To jau ko plūtas laikam ir. Dziesa. Droši vien. Joks, jā. Bet es, piemēram, arī neesmu mācies augstu skolā, kaut gan, piemēram, kompozīcija kā tāda. Man, piemēram, Imants Kalniņš ļoti gribēja man apmācīt komponēšanā, bet es jau tajā laikā, ka man bija cik gados beidz mūziķiem? 19 gados. Jā, es zināju, ka tas noteikti kaut kādā veidā tas ieliks man kaut kādos rāmjos gribēšu. Nu, es nezinu, man no tā bija bailes, kad man jebkurā gadījumā tas ieliks kaut kādos rāmjos, teiks, ka man, es no tā noteikti ietekmēšos. Un lielāko tiesu tāpēc es arī to negāju darīt, jo es domāju, ka man pietiek zināšanas, lai darītu. Viens dziesma ir Imanta Ziedoņa teksta. Yeah.
dziesmas izpildīšanas laikā kādreiz arī pārklājas kaut kāda tāda kosmiska sajūta, ka pēkšņi tu sāc improvizēt, kaut kas atnāk jauns, tāds gudrīgs kosmos. Jā, noteikti. Tas ir ļoti raksturīgi, kad nu, tie, kas spēlās ar mani uz vienas skatuves, tie, kas tajā koncertā piedalās, nekad nezinu, kas notiksies, ko es izdomāšu tajā brīdī, kas man ienāks prātā, kaut ko izdarīt. Katrs koncerts ir pilnīgi cilvēks, nekas nav iestudēts, nekas nav ieplānots. Ja man ienāk prātā kaut kas jādara kādam muzikā, tad mēs pieklādījām, pasaka, dar to un tu darīsi. Kaut arī viņš nekad to nav darījis. Es saku, tagad dar to un viss pārējais paliek klus un viņš dar to. Kaut arī viņš nekad to nav darījis. Es zinu, ka viņš to var izdarīt un viņš cenšas un viņš izdara un super iznāk. Un tas ir, pēc manām domām tas ir galvenais. Neko, nu, tas ir mans personīgais ieviklis. Neiestudēt un nepalikt par rutīnu, lai, nu, man personīgi tas neliekās interesanti, ka viss ir jāspēlē vienmēr viens un tas pats, lai tu pats sev var radīt prieku, lai tu pats var arī būt savs, nu, laimes kalējs pa lielam, bet, nu, šī gadījumā, nu, šīs uzstāšanās režisors uz vietas, nu, bez nekādas iepriekš iestudēšanas. Kaut kā tā. Tas jau droši vien ir konkrēts koncerts, konkrēta publika, konkrēts visu kopā. Bet tev kaut ko iespējot pieņemt, tu dziesmi pavisam citādi kaut kā pagriezinies. Jā, es piemēram šodien arī spēlēju pilnīgi savādāk nekā es to esmu. To es daru grupā, vai es ļoti reti uzstājos viens pats bez kaut kāda partnera. Tāpēc es varu atļauties darīt pilnīgi, kas man ienāk prātā, jo es šo instrumentu vairāk un mazāk pārvaldu. Un es zinu, ko es no tā varu dabūt ārā un kurā vietā man vajag ko ielikt, to es arī veicu. Un par to izglītību. Nu, tas ir tikai tādā līmenī, tas ir nu, man tas piemēram noder. Tas, ka es apzinos, ko es daru, ja? Kad es, nu, es varu to pamatot, kā tas izdarīts, un tāpēc, ka es pazīstu mūzikas teoriju, mūzikas pamats un tā tālāk, es esmu mācies to. Bet cits to dara vienkārši intuitīvi, un viņš nevar izskaidrot, kāpēc viņš to dara. Nu, es, tad, kad es to daru, es par to nedomāju, bet pēc tam es tikai to varu, nu, analizējot, nu, es varu izanalizēt, es to protu iegāršu. Zinu, ko es esmu izdarījis pēc tam. Teorētiski. Ne jau no mākslas viedokļa, es nezinu, vai cik liela tā māksla ir un cik, nu, tas kādam patīk vai patiks. Bet ir jau vainai tā, ka mums rīna zinā mūzika, es pat notas nezinu, vai es... Jā, tieši tā. Joprojām es nezinu notas. Nu, es zinu Mīlovs, vai? Jā, viens. Jā, Mīlovs vispār neko. Kā Fredīm tagad jau notī? Es domāju, viņš arī nezinu notas. Joprojām. Mēs kopā tikti, man jau esam. To reizi viņš nezinu. Mielam ir tā, viņam ienāk galvā meldiņš un vārdu, viņam ienāk vārdu prātā, viņš tos vārdus izdzied, un tad viņš iet pie kāda mūziķa, kurš zina, nu, harmonijas, akordus, un piemeklē, lai tas viņa meldiņš un skanētu, nu, kaut kādā veidā sistematizē to lietu, pa piedzinājumu pantiņu, un, vai par vidus daļu. Te ir virvišs savā žanrā, ir nopietnis kotējs mākslinieks, kaut gan viņam pamat izglītības pat ne. Jā, viņam ir, viņš ir beidzis šo te, nu, mākslas akadēmiju. Reicis ir galvenieks beidzis. Bet te nekur ir tīrā misija. Jā. Tīrā misija bez kaut kādas profesijas. Jā. Un pēma nav. Reicis ir galvenieks beidzis. Vidēji. Viņš augstāk vienā dēļ. Vidējot kalniekus. Jā, nu, tehniku. Vidējot izglītības iestādes.
Tomēr jau klopu lūtas laikam ir. Dzies. Droši vien. Joks, jā. Bet es, piemēram, arī neesmu mācījies augstskolā, kaut gan, piemēram, kompozīcija kā tāda. Man, piemēram, Imants Kalniņš ļoti gribēja man apmācīt komponēšanā, bet es jau tajā laikā, ka man bija cik gados beidz muziķiem. 19 gados. Jā, es zināju, ka tas noteikti kaut kādā veidā tas ieliks man kaut kādos rāmjos, es gribēšu. Nu, es nezinu, man no tā bija bailes, ka man jebkurā gadījumā tas ieliks kaut kādos rāmjos, teiks, ka man, es no tā noteikti ietekmēšos. Un lielāko tiesu tāpēc es arī to negāju darīt, jo es domāju, ka man pietiek zināšanas, lai darītu. Nedomāju par komponistu karjeru pašu? Nē, bet es domāju, kad es vēlos, protams, es esmu studējis tur visādi ansambļu muziku un daļradu, un kā viņi nonākuši, piemēram, līdz tam un tam albumam, kurš vispār ir ģeniāls, kā viņi pamazām ir gājuši, es esmu to mācies visu pašmācību ceļā. Es kopš sēžu to gadu mūzikas, es mūzikas literatūru pazīstu, no es esmu bijis, nu, tajā ziņā fanātiķis, jo tajā laikā neviens nepasniedz tādu estrādes mūziku vai roku mūzikas pamats, ne vēsturi, ne ģitāras, kaut ko. Nu, ģitāra bija, kas parāda akordus, austru pumpuru, daudziem ir. Vienkārši ierādījusi akords, ne jau daudz labi ģitāristi nāk no viņas, bet, nu, tas ir tikai tie paši pamati, tos, nu. Tas dzīvesveids ar rotas kaut ko jau. Jā, tas ir no katra paša atkarīgs, no kā tu to veids, un kā tu ej tālāk, un kas tev patīk, un ko tu vēlies izmantot, tāpēc es ļoti bieži nebaidos izmantot citātus savā mūzikā, kas man vienkārši liekas, ka tur tieši pietrūkst tas citāds no tās dziesmas. Jo tieši tādā brīdī sagribās, ka tieši es jūtu, ka tieši tur vajag tieši no tās dziesmas. Tā nav nekāda kopēšana, nekāds plaģiātisms. Es vismaz to tā nevaru skat. Es domāju, ka vienkārši tas tur iedarās iekšā, un tas būtu tāpatās, tā kā, ja kāds teiksim, novāk zilu svītri tieši tādā pašā krāsā, kā to svītri ir kāds cits mākslinieks. Tieši to pašu krāsu, bez nekādas atšķēdīšanas, tieši tās pašas firmas krāsu novilcis strīpu. Nu, vizuālajā māksla tas saucās postmodernisms. Nu, tāds stils ir, ja, kur izņem citāti, ieliek savā. Jo viņš, nu, atbalsojās pareizi. Jā. Bet tur jau ir vienā jaunībā, ja tu pašmācības ceļā bez konservatorijas to visu atlūdu no pasaules, kurš jau tagad klasiķi, rock mūzika, pop mūzikas. Tās ir tās septiņas notes, ja? Grib vai negrib, viņas tev kaut kur pašam super pašmācības ceļā. Tas jau tev ir iesīsts kaut kur, jau tas nošu salikums droši vien kaut kur. Viņš tev agrā vēl iznāk ārā jau tavā izpildījumā, vai ne? Nu, jaunībā ir sevis vairāk apgūt, ja, nu, mācās visu mūru, bet tas jaunības, kas ir iekalts iekšanā, tas jau paliek laikam visu ilgāk. Nē, nu, protams, ir vajadzīgs arī treniņš un tam jāpavada laiks, lai tev būtu, nu, lai tu varētu darīt to, kas te ienāk prātā tajā brīdī, muzikāli. Tas ir nozīmē improvizēt. Tur ir jābūt, nu, to nevar izdarīt. Vienkārši tas, kurš pieprot vienkārši nospiest akordus vai... Tur jau ir tā lieta, ka mēs hokeja sabiedrībā sakam, ka Balderis piedzimis viens gadsimtos mazo Latviju, jā? Nu, nebūs vairāk Balderi, bet
simtu gadu laikā. Un tur ir viss tas kopums, arī tie komponisti mazā Latvijā, cik jūs esat, kur jūs atpazīst, nosaukt, kur man vēl ir piecas komponistas, jā, kaut kā pop mūzika, rock mūzika vai klasika, klasikā mūzika. Un tajā mazā latviešu tautajām nav viņa pārpārē, kaut gan uz, cik es saprotu vidējā statistikais uz pasaules fonas, to iedzietāju skaitu, mēs esam vienam bagāti, jā, šiem māksliniekiem, komponistiem un tā tālāk un tā tālāk. Mēs neesam tik nabagi, jā, orķestriem un sportistiem, orķestriem tas pats. Nu, īpatsvars uz iedzīvotāju skaitu. Nu, laikam, tā Latvija nemaz nav tā, nu, kā lai saku, jā, pēdējās vietās. Latvijā ir maz, bet labi cilvēki. Arī bijoši. Tikko bija humors, ka Kanādā ir hokejs vairāk, ka Latvijā iedzīvotāju, kā viņi nebūs pirmā vietā, jā. Tā domā tālu kaut kādu. Nu, kad Šinkus mūsu slavenās pienes bija Ķīnā, Tad viņi brīnījās, nu, ka tā, tāds vispār tāds tautas nav, kuri būtu tur pusotru miljonu. Viņam esot 50 miljonu profesionālu pieredzi. Jā. Kā tad viņš var pārspēt, kā viņš vispār statistiski var pārspēt Vidēju. Tos, kas nav no 50 miljonu? Jā, kaut kas līdzīgs šīs. Nu jā, šīs līdzīgs. Tur ir tā lieta, jā. Kad mūsu dzīve laikā 50 gadsimtiem ir, ka kaut kā jākuļās par to pasauli, Latviešu valoda galā nav izmirus un izskatās tik drīz vēl neizmirs. Arī rūnikums, jā. Nu. Labi, es nodzirāšu uz beigām vienu dziesmu, kas... Nu, jūs paši sapratīsiet, kas nodzirāšu. Sim, escravo. Ainda tô sem sim, escravo.
sākumu. Ja ir atsaucība minēta. Jā. Atbild uz jautājumu, pavisam vienkārši, kurā gadā es sāku pa īstam spēlēt līvos, un būt līvu līders. Ja es pirms tam... Tas nav viens un tas kvalifikāts, ne? Nu, oficiāli jā, bet, nu, neoficiāli es pirms tam arī esmu spēlējis. Ne, es neoficiāli, bet es esmu spēlējis arī pirms tam. Bet, nu, kā... Kurš gads es vēl būt? Kā līderis. Jā. Drīkst, pazīt. Jā, protams. Paldies par uzmanību. Paldies. Tas bija arī ļoti. Ir tā, ka tā no universitātes kaut kas spēlēt. Nē, tur tā jau mēs tādā nevar. Un es aizmirstu par Pēteru un Agnesu, jums arī abiem kaut kas smukšs. Tas pats ir sārtus un kaimiņam. Paldies. Mēs katram nedaudz savādāju kūdzu. Paldies tev. Paldies, ka esmu. Par iespēju. Mums vēl ir kaut kur grāmatīgi.